Re, viss ēters ir te! Latvija var paļauties uz Vācijas atbalstu, tā saka Vācijas prezidents Franks Valters Steinmeiers. Vācijas prezidents ieradies Latvijā 2 dienu darba vizītē. Rīgas pilī viņš tikās ar mūsu valsts prezidentu Egilu Levitu. Vairāk par vizītes norisi stāsta Odita Krenberga. Pašreizējā ļoti nospriegotā starptautiskā situācija, kur no vienas puses Krievijas agresija, no otras Eiropas Savienības un NATO centieni atbalstīt Ukrainu un panākt stāvokļa normalizēšanos, šie temati tika pārunāti tiekoties Latvijas un Vācijas prezidentiem šovakar. Tā ir Krievijas vadība, kas ir atbildīga par to, ka daudzi cilvēki Austrumeiropā, arī Latvijā, šajās dienās baidās no militāras konfrontācijas un baidās no kara. Un tāpēc mēs atbalstām savus partnerus Eiropas Savienībā un NATO, un mēs nostājamies pret visiem apdraudējumiem un agresijām. Latvija, tāpat kā tās Baltijas kaimiņu valstis, var paļauties uz Vācijas solidaritāti un atbalstu. Rietumvalstis, Eiropas Savienība un NATO ir vienotas par stingriem soļiem pret Krieviju, taču, lai deeskalētu situāciju, ar Krievijas agresiju būs vajadzīga izturība un pacietība, uzskata prezidenti. No Maskavas nāk pretrunīgi signāli, mēs vēl nevaram pateikt, kāds būs rezultāts, bet no katrā ziņā iespējams, ka ir zināms domāšanas process iesācies Maskavā, vai tiešām šī agresija ir dos to, ko Krievija vēlas sasniegt. Levita ieskatā svarīgi, lai Krievija saprastu, ja tā uzbruks, tad tās zaudējumi būs lielāki nekā ieguvumi. Jāpiebilst gan, ka sākotnēji Vācijas prezidenta vizīte nekādi nebija pieskaņota pašreizējai starptautiskajai situācijai, jo plānot jau krietnu laiku iepriekš Vācijas prezidenta un viņa kundzes ierašanās Latvijā, notiek pēc mūsu valsts prezidenta ielūguma būt goda viesim Latvijas satversmes 100. Gadē veltītā zinātniskā konferencē, kas notiks rīt. Prezidenta uzmanības lokā, protams, ir arī valstu divpusējās attiecības un kopīgi īstenojamie projekti. Paredzēts, ka rīt prezidenta apmeklēs starptautiskā dzelzceļa Rail Baltica būvlaukumu un dosies arī uz Vecrīgu, uz Vāgnera namu, kur atjaunošanā tiek ieguldīti Vācijas valsts līdzekļi. Odita Krenberga, Māris Jurgensons, Ainis Kupčs, Latvijas.